Elektronika sadarbībā ar AOK.
klausītāji ar sveicieniem. Jauna nedēļa, jauns notikums. Kas mums vispār ir? EKR festivāla vasara, zinat, ko nozīmē? Tas, ka būs superīga vasara. Par to mēs arī šodien parunāsim. Bet pie mums šodien ciemos ir baigi spicie džeki. Pirmkārtām gandrīz pabeigts, es pareizi izrunāju? Precīzi. Ja? Kurš no jums ir Rūdis un kurš no jums ir Ričards? Man sauc Rūdis. Un es tagā laikam palieku kā Ričards. Ok. Un liels prieks arī redzēt starp kungiem, ne, bet kungiem pie sāniem. Nu, man liekas jau tādu. Viņš jau tagad kā viens no mums, principā. Bet es tikai tagad tās ir, kā basketbola, ir veterānu kauss arī. Nu, neviens cits kā, nu, Niklaus Mičulis. Man teica aizkadrā, lai es tev piesaku kā Niku. Kāpēc tā? Jā, es ienācu, es vispār atnāku Džeks no Tolts un man jau saka, ja. Nik, nu tad nāc un sēdies, domāju, paga, kas te tagad būs. Nu tā ir, man īstenībā man ir divi vārdi. Otrais vārds man ir Niklaus. Pasēj man rakstīt otrais Niks. Otrais ir Niklaus? Jā, otrais. Viss man sauc Niklau, bet īstenībā reāli man ir pirmais vārds Niks. Pagi, sanāk, tā kā paziņot cilvēku. Jā. Nē, īstenībā nē, es cenšos to vispār nekur neteikt baigu. Pagi, sanāk, tu tikko iznācis no skapja. Jā, jā. Dāmas un kungi, pie mums ciemos neviens cits kā Niks. Klau, nu jā, pirms mēs sākām foršu pļāpu parunāt par to, cik jūs esat liela ballīža zvēra, kur jums ir izdevies ielīst, jo es esmu papētījis, ko jūs savās dzīvēs esat darījuši, bet dzirdēsim šodien no pirma vota. Baigais paldies, ka mums ir foršs sadarbības partners, redzi, kāda man sapurīta? Jā, 4F. Jā, nu mums teica latviski pieteikt 4F. Tā kā. 4F? Jā. Okay. Redzi, kāds man šitais, es nezinu, kas ir hūdījis maiciņu. Bet kā ir labi ērts, smuka foršs? Zini, bišku birka mugurā durās. Tas ir vienīgais. Bet nenormāli smuki un ērti, jā. Un man ir četri šitādi dažādi un četri cepurs iedots attiecīgi uz četrām tiešādiem. Tā kā ne, paldies. Solīdi, ļoti solīdi, ļoti solīdi. Tu taču esi viņam kaut kāds flagmans? Jā, jā, īstenībā. Man ir tā, ka es ar ziemas sportu, ar snošanu, ar kalniem esmu tā kā uz tu. Un tad ar snovu? Kopīga, jā, ar snovu, ar dēli. Okay. Jā, es braucu ar dēli pa kalnu lejā, ar gludinamu dēli. Un jā, un tad mēs te kaut kā kopīgi sadraudzējāmies, diezgan forši. Ok, nu prieks dzirdēt, es domāju, ka tu tikai pa internetā esi zvērs, izrādās arī vēl sportisks tips. Jā, kaut ko jau itk pie laikam. Kā savas mīļākais sporta veids? Nu nav tā, ka es vispār sportis cilvēks. Es jau neko. Viņa mīļākais nav sportovēts. Ko es varu vispār ir knapi pacelt šampudeli, jā. Nē, nē, es dievinu tiešām, tad, kad ir kaut kur ir vai ne pa kalnu jābrauc lejā, sniegu, tad I love it. Klau, runājot par šampi pudeli. Tu... Man liekas, ka kaut nav, kad daudz runā. Rauto posku vaļā, nu. Nu, malcam. Jā. Starp citu, neviens nav arī smādējis RC Cola. Atcerieties, kādreiz bija tāda reklēma? RCC, OLA, RC Cola. Man liekas, viņi tagad ļoti veci ir, ne? Nu, šitais nav pagraba termiņš. Es kaut skolas laikiem neatmēr. Neužīgs rakstīts. Es to saku ritīgi. Kaut kādu atslēgu vajag. Es tevi sērkots viņš rekur. Nav nazis, es visu redzēju. Viņi nedrīkst saplēst, jā? Es jau negribu nolaust vienkārši. Tas ir prikols. Tu esi prikolīgs. Tagad sāku tādu apņemšanos. Katru dienu vienā noteiktā laikā jāsaplēst sērkots viņš. Tas tā kā iemāc disciplīnu kaut kādā veidā. Jā. Tu esi kaut ko par Franču leģionu dzirdējis? Jā, man ir ļoti labi pazīstams draugs no Franču leģionu. Tur iemāca disciplīnu. Es domāju, ka sērkociņš tur varbūt... Pastāstiet man nezinītim, kas par prikola ar sērkociņu? Nē, tad katru dienu, jā. Pūkstens 7:04, ir jāsaplēš sērkociņš. Un tas ir tas, ko es piekopju, lai tā kā turētu sev vienmēr. Tev vienmēr jābūt līdz vienam sērkociņam. Ja tas laikam bija jādara 2 mēnešus pēc kārtas. Un to tev ir iemācījis kas? Tu esi iemācījis sev, lai disciplinētu sevi. Es vēru šampi, jā? Jā, būs paukšķīt? Mums baigā hallīt citās austiņās. Kāpēc? Rītīgi. Tā jābūt? Tu pietais efektiem bišķīs. Mums Džeki aizkadrās pečuki uz efektiem. Es gaidu salūtu, redzēt. Klau, jā, nu, forši mums tāds... Parasti, ka sev nevar lietīst. Jā, es zinu, es... Tad tā būs manējā, es ieliešu tev. Ņem, rekušīro. Es eliešu vienkārši visiem. Nu tā, zolīt, godīgi, Džeks, ko mēs, man liekas, no EKR Live, mēs lēnā garā Krivenčī atņemsim amatu un pārēsim uz pāļu bazaru. Tā, kas nav slikti, protams. Aha, paldies. Klau, nu jau reiz tāda svinīga dzēriena dzeršana būs, paldies Boskai, kad ir parūpējusies. Šis gan man šķiet ir bez pievienotās vērtības jeb grādiem, kas tāpēc tāpatās balīties baigi nodara. Kāpēc? Tu rītīgi satempies un vari braukt. Ja, bet kādi jāgrada tempi? Nu, te tev taisnība, bet garša. Nu, redz, runājot par tempšanu un par izklētumu, kopumā vasara tūlītās būs klāt. 3 milzīgi pasākumi. Varat nosaukt man 3 lielākos? Pozitīvu, Summer Ieska? Sound, Unreal. Yes! Tags būs vēl, Unreal būs. Nu, to es lietas kursā. Jā, protams. Lūk disciplīna.
To kā sarkociņu. Bet man sarkociņu nav. Varbūt tā ir vēl stiprāka metoda. Nu, lūk, un saistībā ar šo, šiem nosauktajiem Niklāva pasākumiem, kur arī EHR ir klātesoši un atbalstām, mēs šodien esam palaiduši mūsu aplikācijā, ko? EHR 20 festivāla vasaras stream, kur skan visu pieminēto festivālu. Kas? Labākajā. Hiti, vai uzsit savu pauzi, aiz priekiem. Tā kā droši lejup svētiet EHR aplikāciju. Kāpēc nevar teikt lejup pielādējiet? Nu, man liek tāds sātaniski piegarš. Nē, teikt var. Tu vari, jā, kad, piemēram, kad cilvēki saka, tipa nevis nokačot, nolādē. Jā. Nolādē to lietot. Lejup svētiet. Jā. Nē, tu redz vēl izglītojoši sanāk. Bet, tā kā droši izbaudiet visas vasaras garumā, jums būs lielisks mūzika, pat ja gadījumā netiksies festivālā, bet ticu, ka būsiet. Paga priekā, nu ko tu par festivālu? Priekā, jā. Ko tu mēs marinējam, Johed? Pirmkārt, es esmu ļoti priecīgs par šiem visiem notikumiem, par kuriem mēs runājam, bet es esmu priecīgs, ka šitie divi tipi arī atnākuši prieciņā ciemos, jo es papētīju, ko jūs darījāt. Vasarā vai tagad? Jūs tirgojāt pie centrā tirgus koku un zāli. Jā. Bet tā, cik tagad tā esat nometuši mierā to lietu? Pakaidām, ne, cits aktivitātes, jā, savādāk nav atpelnam, bet... Bet virziens tas pats? Nu, jā, iespējams. Tiešai, ka pišku tā kā sākās. Nē, bet es īstenībā gribēju jautāt, nu kā tu papētīji, teici, mūsu vēsturi, kas ir tāds priekšstats, kas tev tiešām radās par mums? Nē, man prieks, ka kad jūs esat daudz ko realizējuši, par kuru es biju iecerējis agrāk, un es vienkārši dar tā, ka nespēju izkāpt ārā no savas kastas, es skatījos tiešām ar prieku. Visi šie te ielaušanās stāsti, viss, kā jūs tur, patiesībā, to fanu, ko jūs radat pret auditoriju, tas ir tas bezpirdjels, kas tautai ir vajadzīgs, jo taisni šāds formāts mūs spēja izmest ārā no visas politiskās mērces, kas mums tiek skalots katru dienu, tā kā baigi forši. Ko tu pats būtu reāli? Tu teici, Viena lieta, kas man nepatīk uzreiz var pateikt. Man nepatika ratiņkrāstu feature, man patika, es pats esmu bišķīt saistīts ar... Kāds saistīts? Nu, man arī bija baigā ķibela dzīvē. Un tas man bišķīt tā, bet tas ir... Tu mums arī policija aizrādīja. Jā? Nu. Netaisīt, jā. Bet labi, varbūt varam mazliet eskalēt. Nu, kā tas viss sākās, Žek? Sāksim ar to, ka mēs Richardu satikāmies. Nē, teiksim, ka varbūt viss sākās ar to, ka istabā ir lapa pieskačots pie sienas, un tur ir uzzīmēts tā kā Instagram 3 stūrīši sazīmēt. Un tas bija tas, teicām, jā, vienu dienu mums būs uztaisīsim šito. Bet viss sākās, principā, Spānijā. Ar sārkociņu. Nē, sārkociņš tagad jau. Viss sākās pirms YouTube. Jā. Viss sākās Spānijā, kad es izdomāju biznesa ideju lielisku, tirgot Polaroid kameru un tirgot bildītes, bet es teicu, Latvijā jau mēs viņus nepārdosim, brauksim uz Spāniju, ar vienvirzienu biļeti dzīvosim zaļi, būsim miljonāri. Un no kurienes nauda biļetē? Bija iekrājumi kaut kā. Un Rūdžu tik pats... Kāpat tas nauda tā? Turpat, kur es, viņš tāds, jā, ir ļoti skaista ideja, vakarā mums ir vienvirzienu biļetes uz Spāniju, visa nauda kamerā. 180 bildītes tās Polaroid, katru pa 3 eiro kameru. Un dienā plāns 23 bildītes jāpārdod. Nu, tas tā kā katru pa 5 eiro, nu nav vai mēs izdzīvotu, jā. Kādā mēs izreikināju. Un... Diglā tas savs tās biznesa plāns. Jā, tas ko izstāstīju. Es plānu. Viena lieta, ko es varu pateikt, ir cilvēki, kas tā kā ieplāno un nekad neizdara. Tad es teicu, fuck it, mēs nemaz plānosim, bet mēs darīsim. Un tas ir tas, kas mums patika. Jums izdevās? Jā, bet bizneses otrajā dienā nogāja pa dirsu. Konkurence? Teiksim tā, 10 dienās mēs pārdevām 2 bildīs no 180. Vajadzēja dienā 23, bija 10 dienās 2. Ko mēs varam no šī secināt? Nav jūsu niša. Es pat teiktu, ka niša varbūt ir, bet mēs vienkārši nepaskatījāmies laika apstākļus un aizbraucām, ka tur ir augsts. Labi, bet pagad, nu jūs, nu kā, kādi jums kaut kādi... Mēs fakšējām naktī. Kādi jums kaut kādi profit margin tur bija, vai kaut kādi, nu jūs nopērkat, vai ne, vai uztaisat tās bildītes, vai kaut ko izdarat? Kā mēs uzdarām, pirmkārt jau sūdīgi škrop bija tā, ka tu uztais bildi, un tajā brīdī, kad iedod viņu klientam, viņi ir pilnībā melni, un viņi 10 minūtes ir jātur kabatā. Yeah. Un tad mēs tā, hei, jā, take a photo, šito te? Un es vispār uzzināju, ka tas nemaz nav jādara. Jā, tā ir jātur vietā. Jā, tas ir pilnīgi fufels, vai cilvēks tā dara. Un tad mēs sapratām, ka ne, mēs neko daudz nedēķinām. Kaut kāds bildīs mēs tā kā pārdevām, bet mēs viņus iedevām un uzreiz gājām prom, jo nu kaut kāds pirmās mēs baigi mēģinājām. Pa cik, kā jūs viņus, nu pa cik viņus viņus tā kā pārdevāt? Viena biļetītes cenā, mums ir, viss ir safilmēts, tad, jo mēs gribēsim, mēs tam kaut kā būs jāprāt. Viena biļetīte bija
5 eiro, jā, un paši izmaksā kaut 3 eiro izmaksāja pat bildi, lai viņi uzfočātu. Ah, okay, okay. Un tad mēs domājam, 2 eiro nopelnīsim, tirgojām, uztaisījām plakātu un stāvējām 500 grādus familijas. Wow. Paga, nu labi, tas sanāk, tu minēji, ka tas biznes aizgāja tā kā, nu, neaizgāja. Kā arī jūs izzinājāt? Mēs aizgājām uz hosteli, lētāko hosteli, kur ir guļas, mēs atrodam mūsu gultā krūš, tur ir viss slikti. Ev labais, cik liela? Jā, labais. Nē, dāma bija simpātiska. Tātad tur arī bija blakus krūš, tur arī atradās dāma. Iespējams, un. Gribas paturpināt. Sapratu. Mēs sākām balīt, tur diezgan spēcīgi ar visiem iemīļniekiem iepazināmies un tas varētu notikt lētākajā hostelī, es ticu. Super īstenībā gatavojām un tad mēs pieteicām, stāstam par pudeli. Protams, skatītāji, kā tikai gan ne, kā ar YouTube kontā, to gribu dzirdēt. Okay. Sāksim ar to, nu mēs sadraudzējāmies visiem tiem hosteļa draugiem un tāds. Es atvainojos, nebūtu prātīgi pateikt, mēs tam bijām iedzēruši. Nu lai vismaz skaidrojums. Nu nē, mēs, jā, tas, nē, mēs tas nozīmē balējāmies, tā ir balīte. Tā vairs nebija boska. Tas bija, nē, mums bija makaroni un šņabis pa 6 eiro. Klasika! Atklājās! Bija makaroni un šņabis pa 6 eiro. Bet labas atcena, ne miltu tādu pačku virsū uz šņabišu. Labi, aiziet, sorry, kā atrauc. Nu nē, mēs maucam uz klubu, rītīgi, mums vēl tāda kompānija, meitenes, vēl tur tā hosteļa direktora, visa nāka mums, mēs tādi baigi, nu... Mēs bijām pieteikušies par tā kā volunteering strādāt. Ā, volunteering. Mēs tādi, jo mums vajadzēja, nu kā mēs lētāk varētu izbraukt tur, blā, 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 mēs mājās ar netiekam vēl, un tad jā. Kā mēs aizējām uz klubu, un tur jau dzērieni diezgan dāri, kaut, nu, kaut glāzi, tur 10 eiro, mēs tādi labi domājam, nu... Ričardam ļoti padodas runāt, es vienmēr daru tās lietas, un tad mēs domājam, ja paši nevaram nopirkt, tad paņemsim no kāda cita dzērienu. Sanāk, tu sarunāji to, kas viņam ir jāizdara. Nē, tā principā ir, es novēršu uzmanību Ruči Tara. Un... Jā, pieņemsim divas meitenes stāv pie bāra dzērieniem, Ričards pieiet klāt, apķer abas divas, pagriež otrā virzienā, viņas noliek glāzes, es pienāku, paņem un aiznes tiem mūsējiem. Viņa tā ir, ka tiešām bija smags apstākļi, mums nebija ne naudas, nekā. Pirms cik ilgi laika tas bija sanāk? Kāds? Stundas! Tikko pirms tam atrodam. Vispār jau tāpēc jā, mēs... Jā, un te dzērieni! Un tad jūs pirms gada tā, okei. Okay. Šī rāda situācija sanāk. Nē, bet tas vēl bija tikai sākums, mēs bijām, mēs teicām Rūģi. Zini, kad stilīgos klubos ir tādas pudeles, kas spīd? Jā. Es teicu, Rūģi, es gribu iedziet no kluba ar to pudeli. Iedomājieties, VIP zonu, vienkārši, un lielajā tajā ledus kastē stāv, ot lielā pudele šņābi. Mēs domājam, labi, kaut kāds glāzes dabūt, mēs varam jāiet tālāk. Tieši viņa tāda roka stiepiena attālumā, un tad arī tajā VIP zonā kaut kāda tāda iedzērušā džeka mēs redzam uzreiz. Kluba īpašnieks, es piebildīšu. Kluba īpašnieks, ko mēs nezinājām. Ko mēs vēl nezinājām tajā brīdī. Ričards, protams, aiziet runāt, viņš tur stāv vēl tajā parastajā zonā, tas no VIP zonas pārliecies pār, runā Ričardu. Ričards saka, jā, es Latvijā gribētu atvērt klubu. Viņš tāds, okei, okay, es esmu gatavs investēt, ielaiž Ričardu VIP zonā. Es tajā brīdī, kad es gribētu teikt Rūģam, vecais, neņem pudeli, šis nereāli forši pīpars. Es pagriežos un pudeli vairs nav. Un tad mēs sadalāmies, mēs esam Spānijā, viņam vēl nav telefons, jo man tur nebija, viņi nevar sazvanīt. Es eju uz tualeti uzreiz ar to pudeli, man tā ādas jāka ir un viņa tā kā ielikta iekšā ir. Un es tā kā domāju, man varbūt flaški iesākt telefonā. Kaut kas baigi spīd, es pastos tā pudeles spīd. Vienkārši, litra 75 ielikt, vienkārši spīd. Tā ir lielā, jā, tā. Es sapratu, ka es viņu nenoslēpšu. Tikai bottle service, džekā. Jā, mēs teicām, mēs balējamies, nu jā, mums ir forši hostels. Un kas notika tālāk? Es aizēju uz tualeti un es saņemu īziņu. Es nezinu, kaut kā vienkārši viena īziņa atnāca no Ričarda, ej prom. Es tāds, okei, okay, labi, es uzreiz izskrienu ārā no kluba, gāju pie Ričarda. Kur ir pudele? Pie manas. Es palieku un es nezinu, kur Ričards ir. Es nevaru nekādīgi viņu sazvanīt. Tagad sākas mani pārdaļa. Jā. Es ieju iekšā, kluba īpašnieks pamana, ka nav pudele. Where's the bottle? Es tāds, I don't know. Viņš, protams, man netic, viņš tāds, tu biji ar draugiem, viens no viņus paņēma. Es tāds, labi, nu sūda būs, bet cik lieli. Man paņēma apsargs, viņš aizved man. Nu, es vēl esmu alko reibumā, protams. Ir vienkārši gaitenis, spēcīgs gaitenis garš. Apsargs stāv pret mani un ar seju. Es tāds, you gonna hit me now? Jo es nezinu, ko es darīs. Viņš tāds atdod pudeli, es saku, es 61 un ar savu sievu. Man nav nekas. Mēs nevienu pudeli neesam redzējis. Un tā namēga redzēna apgriez uz leju. Jā, pamat. Un es tāds, nu, es neko nezinu. Tu var darīt man ar ko tu gribi. Visi uzreiz hosteļiem. Tikai nelēm piksēs. Aptver, tad viņš būtu dabūjis galvā. Un jā, es stāvu un es saprotu, nav varianti. Viņš man tur prasa, visi pārējie mūsu tie hosteļi biedri, jā, tur visi, tur Ričī paņēm ciet. Es lēdzu uzrakstīt Rūdim, lai viņš aiziet projām. Viņa tāda zvana tam čomam. Es tāda zvanu, un pēc mēs pasaka, Rūģi eja projām. Un es tāds, viņš neceļ telefonu. Es tāda, ko viņam izdarīs reāli? Nu, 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 ko viņam izdarīs reāli?
Un jā, beigās mēs devāmies ar kājām, es vēl tur ar moci braucu, beigās izrādās, ka nu, diezgan episkas vakars. Mēs satiekamies hostelī atpakaļ, mums ir pudele. Pilna. Un tur ir vēl viens prieks. Tajā brīdī, kad mēs no rīta pamostījās. Uzreiz mēs zoļš, pumpē. Mēs viņi atnācām un hostelī griestos paslēpām. Tualetē. Nu tā for safety droši. Nu, jā, jā, mums bija no, no rīta mēs pamostamies, un tie visi tie, klub, nu, tie mūsu hosteļu draugi atnāk, viņi saprot, jums jāiet prom no šajienas. Un tad jā, mums īstenībā pieteicās kāds cits, jūs te nevarat volontīrot, es teicu, tāpēc, ka mēs nozagām pudeli, lai jūs visi pacienāt ar mūsu burvīgo šņabi. Un beigās mēs saku, labi, ja esam projām, dodat mums dienu, lai mēs varētu pameklēt citas iespējas, ko darīt. Es tāds, bet tu jāpaspēlējas ar to mantiņu. Mēs noņemam to pudeli, un viņi ir fucking tūkši. Kā tā? Sāpes. Sāpes. Mm. Ne, nezinu, nu tā, tu pirmo reizi es tādu pudeli turēju, nu likās, ka varbūt nu, viņi ir tik arī smaga bija. Tu izrādās, varbūt viņi bija vēl smagākai jābūt. Tur nebija nekārši. Sanāk, visas trips, līdz jūs izmet ārā no hosteļa. Tukša pudeli jums bija kāpatā. Bet, nē, bet tas ir stāsts. Bet tas ir stāsts. Tas ir stāsts. Stāsts vienmēr ir paši galvenie. Mēs dzīvojam tieši tā. Nav svarīgi, kāds ir tavs stāvoklis finansējums vai kāds svarīgākais ir stāsts. Tas ir vienīgais, kas paliek. Un mēs gribam dzīvot tā, lai mums būtu daudz stāstu. Ok, es bišķi, Niklau, ko tu? Nē, es vienkārši es klausos un apbrīnoju, jo... Es vienmēr es... kaimiņu tārzā apbūles nozaku. Jā, es arī esmu sīkāks bērnībā ozonu, neko zemenes pizdīju, nu ko tur daudz? Viss normāli, jā. Un es vienkārši... Labi, es pie sarkanā pārbraucu vienreiz. Nu, gadās vai ne katram. Un es vienkārši sēžu uzsūts un klausos, tāpēc, ka es esmu kādu laiku apkār redzēju arī to pašu zāles un koka vidi, tic, ko redzēju, un es domāju, pagaidi, šis ir kaut kā, man uzreiz acis šingi iemirdās, domāju, šis ir tas hujāts, ko tu bieži neredzi, šī ir tā lieta, ko tu bieži nekur neredzi, un tad es atradu reāli jums džekiem YouTube kontu, es sāku vienkārši skatīties visu par festivālu, par Summersell, par pozitīvus, par visu, es pat kaut ko iekomentēju, man liekas, kaut kādam klipam nesen. Un es vienkārši sēžu un apbrīnoju un klausos. Man ir tik daudz vairāk jautājumu un tik daudz lietas, ko man gribētu zināt. Kā jums... Tas ir tikai sākums. Nē, protams, tas ir visu cieņa. Kādi jautājumi tu teici? Nē, bet zini, kas man ļoti patīk. Man patīk, ka tā montāža ir vienkārši, ka nav tas pārbāstājis ar mākslu, tur tev kādi NT filtri, ka viss ir salikts. Viss, dzīvais, jā, ir salikts. Man patīk, jums bija tas filmas vēl tāds sākums uztaisīts kaut kādam klipam nesen, tas bija nereāli. Ar citu dziesmu bija episka, ļoti episka. Jā, žāk, ka mums vēl šobrīd nav rocības, bet mājā mēs jau varēsim arī šeit atskaņot izkaut ko. Man uzreiz ir jautājums. Skaidrs, kad video stāsts, par ko droši vien daudz ir, vismaz man jūs ar to, tā es jūs iepazinu ar zālu un koku. Nebija skola? Skola nebija pirmā? Nē, skola nebija pirmā. Tur, ka to cepuri bija aizmirst, vai tas bija... Nē, tā bija universitāte, tā bija kaut universitāte. Tā bija universitāte. Jā. Bet, principā, pirmais video, kas, nu, protams, festivāli, un tad mēs uzlaisījām baigo bombu, mēs iefiltrējāmies trīs dažādās skolās uz 1. septembra. Tur, ka tu mammai tur rādīja video mammu, ka tā ir mani skolotāja. Jā, iepazīsties, es būšu drošās rokās. Man gribēja sūdzēt tiesā, bet tam skolas teica, labi sūdziet, bet viņi nevarēja saņemt tās laikam. Tā arī nekas vēl nav atnācis. Un es vēl joprojām esmu klases fotogrāfijā. Risky words, jā, riskanti. Bet atgriežoties pie zāles un kokas tēmas, skaidrs, ka bija redzēts ar štatos ļoti maleči, ka paņēmāt ir lietas, kuras nevajag izdomāt no jauna, bet vajag realizēt mūsu pašu lokācijā. Un tā... Baigi žēl, ka ne, nu, tas film... o, tur man gribējās to filmēšanas kameru vairākās vietās noķert. Kā tas beidzās, jo tas beigu kadrs viņš nebija manāms? Negribētu tas vidēt. Teiksim tā, nu uzreiz tā kā liek izslēgt telefonu. Mums ir skaņas ieraksts, bet video pa lielam nav, jo mums arī to trešo operātoru, kas stāvēja no attāluma, arī uzreiz paņēma cieti. Tas ir tas pēdējais kadrs, ko arī video var redzēt, kāds policists nāk. Jā, nāc, jau kameru nolēdās. Bet varbūt varat izstāstīt. Ne, basically. Viņi teica, ka šī nav Amerika. Jo tas un, ir tas, ko viņi visi cenšas mums pateikt tajā brīdī, ka mēs gribam radīt saturu. Jūs neesat Amerikā. Nu nāc un apturi mani. Jā, nu ir labi. Labs. Tas ir tas ļoti. Un jā, viņi pienāca klāt un protams, viņi, tad kad viņi izslēdz visus kameras, tad viņi mums kortīgi sadeva pausī, mēs teicām, mēs to. mēs teicām vainīgs. Tā kā piedeva beigās sanāk. Jā, palaidi. Nē, nu, viņi teica, ja mēs publicēsim video, mums būs liels nepatikšanas, un tajā brīdī es pastījos uz Rudolfu un bija tāds, es zinu. Bet jums nav tā bailīgi? Ok, vienkārši tas tā dopamīna devus laika ir jāsat augstāk un augstāk, un tad vienā momentā jūs tādu filmēsiet klipu. Zinat, Nelk Boys? Tas ir tas, ko mēs darām. Tas ir ļoti labs, un
es, tā bija pirmā lieta, ko es skatījos uz saturu, pirmā lieta, ko es sapratu, šī ir Džeki reāli nejauko, viņi mauks uz Nelk Boys tipu, un, un viņus, viņiem jau tur viss traki, viņus tur lidostās aptur, policija, tur tiesas, mums... viņi pat nevar izlaist sadz klipus, tikai tāpēc, ka sadz juridiskas problēmas un lietas. Ne, nav, nav vēl, kur tam ir pirmā limits lieta. Latvijā. Bet... Man jau šķiet, ka jūs skatāties tajā, kas ir tas līdz civila likumam, kas iet kriminālajā tajā vienkārši nelīst iekšā, jo administrīvo jau tu var jā, dabūt. Jā, tajā administrīvas ir visu, ka satura dēļ ir. Mums, mēs esam izlēmuši, teiksim tā, mēs iesim līdz galam. Mums nav robežu. Tā ir tā lieta, ko mēs gribam darīt dzīvē un fuck it, lai nākot mums pamēģina apturēt. Ja, mēs, protams, mēs jāizdomā, kā to visu vēl finansiāli nosponsorēt, lai mēs varētu ļoti spēcīgi advokātu dabūt pusi, bet pēc tam tas ir tas, ko mēs gribam darīt dzīvē. So. Tur jau pēc tam Niklaus var pastāstīt, kā jāpiesaist ar sadarbības partneri uz satura pamata. Bet viena lieta, ko es varu pateikt, labāk, vispirms, labāk tikt vienkārši līdz juristam, nevis līdz advokātam. Jā. Tas ir pēdējais uzskurs čīsta negribu kāpt iekšā. Paga, tur viss, tur viss līdz juristam vai advokātam. Nu, skaries jurists, vai ne? Jurists dos padomu, advokāts kaut kas ārā. Jā, jā, jā. Tā kā līdz advokātam labāk nekad netikt. Ah, viss, kas okay. ir primāri, tas ir... Jā, juristi, kas var pateikt, ah, tas ir okay, Džek, tur var tur labāk... Un tie juristi, kas tagad mūs skatās, varbūt jā, arī iekomentēt. Jā, volt, volt, rekur. Ja kādam ir kāds paziņi, kaut ko, tad... Pirmā kursa jurists derēs. Mēs ņemam viss, jā. Nelkam ir 10 juristi. Nelks, ka viņi brauc uz to... Daugaviņš? Kurš Daugaviņš? Aktieris Daugaviņš no filma. Ja ir kaut kāds jurists ir nākat, mums derēs. Klau, bet Niklau, kas ir trakākais, ko tu internetā esi izdarījis? Atļāvies bet tas actually ir tas, ko jautājums, ko mēs vēršamies pie cilvēkiem. Kas ir trakākā lieta, Niklau, ko tu dzīvē esi darījis? Man tā pieredze īstenībā tāda interesanta bijusi, ka... Jo tu taču filmē arī agrāk satura par balītēm, viskaut kaut kādā. Jā, arī visu laiku mēs ar čomiem tusējām, mums bija viskaut kādi tur prikolīņi, es tur esmu. Trakākais, nu, tam ir daudz tādī... Tāds vietas, kur tu trakākais var nonākt. Ne? Piemēram, par to pašu YouTube. Nu, man ir vainu mūzikas dēļ vai kaut kādu visādu prikolu dēļ. Gandrīz katrs klips no visiem YouTube klipiem demonetizots. Nav, nav iespēja pelnīt. Nā, kopierēt. Tas ir mūzikas dēļ vai arī man tur ir kaut kāda vairāk klipa, kur mēs ar čomiem viens prikuļojamies, viens otram ar elektrošokiem vienkārši maucam, ko nevajadzētu izdarīt. Bet jā, tur arī uzreiz vecumi... Nu, tādās jau labi, ka ne ar pistolēm. Nu. Jā, jā, tā kā vecuma ierobežojums, tādas lietas. Un, trakākais īstenībā es sapratu vienu lietu, tev varbūt tur kaut kādi likuma sūdi, visādi kaut kādi finansiāli, bet ir viens sūdi, kurus nekad dzīvē nevienam nenovēlu, kas ir, ka cilvēki sāk runāt apkārt. Tie ir īstenībā, tu vari samaksāt administrīvo sodu par kaut kādu klipu, tu vari izdarīt tā, tev var YouTube nobano, visas šīs lietas ir tādas uz papīra, bet tad, kad cilvēkiem tu izdari kaut kādu sūdi, ka tu aizskar cilvēkus, tā ir īstenībā vistrakākā lieta, ko... ko tu saproti tikai, ka tu vienkārši, kad tu iet laiks ilgs, tu taisi to saturu, taisi, un tad tu sāc ar laiku saprast, ā, tomēr ir kaut kādas vadlīnijas, tomēr ir kaut kāda prikols, kur jums grib atskatīties un saprast, mašīrā nevajag vai vajag. Bet tas ir arī, nu, daļai tā var nedomāt, vai ne? Daļai vienkārši domāt, tā, visu pasauli baigi soft, visu pasauli naiga, pofik, daram vienkārši bliežu miekšā. Nē, bet mēs esam arī tajā brīdī, ka mēs veidojam ekstrēmu saturu. Mēs vienmēr pastāvam par to, ko mēs izdaram, un tajā pašā lielas piemērs bija opera. Mums pēc tam nākamajā dienā sāk rakstīt mūsu fani, ka pizdēts cilvēku atlaidīs, visiem tur būs algas samazināts. Es teicu, labi. Kā es te stāvu? Es teicu, labi. Sūds ir darīts, es rakstu augšā operai. Iesim runāties. Visu var izrunāt. Okay, mēs uzrakstam operam, nākamajā dienā mēs ar Uģu sēžam pie operas ārā. Es saku, domā menti. Paras jau noziegumu vietā neatgriežas, mēs stāvam ārā, iznāk tas vēl, man liekas, tas bija tas apsargs vai nebija? Jā, kaut kas. Viņš tā pastāvs, mums tās mazliet nīknas, mēs baigi domājam, no okei, okay, būs varbūt sūdīgi. Iznāk tāda vecāka gada gājuma sieviete, bet ļoti pieķi. Jā. Viņa bija simpātiska. Iecim, mums ritīgi laikam. Ak, tu draiskulis! Redz, kas izrādījās. Labi, turpin, sorry, es tevi vienkārši priecīgs esmu, tāpēc pārtraucīgi to laikam. Skatījā. Nu, kā tas noslēdzās? Sieviete iekšā un tādā, nu, rīktīgi formālā konferenču zālē, tā kā iedomājieties, apmēram, nu, šitāda izmēra telpa. Un tas lielais konferenču galds, un otrā pusē sēž arī, tas bija laikam kaut kāds valdes direktors. Vairāk un, tur bija valdes. Jā. Un mēs pasties... Bet tad Liepiņš Zigmārs nebija kaut kādu laiku operātori? Es nezinu, kas tie cilvēki bija, bet viņi zināja mūsu. Okay. Tas ir galvenais. Mēs paspiežam viņiem roku, un viņi tā skatās. Ko jūs gribējāt runāt? Jūs tādi, nu jā, labi. Es jau saku Rūdžam, vispirms mēs neko nesakam, bet viņš tā arī straight prasa. Es saku, labi, nevar neko neteikt. Un tad mēs prasījām arī, nu, mēs dzirdējām, ka kādu grib atlaist, blablabla.
Tad, protams, bija šoks, bet ļoti superīgi pārbaudījāt drošību mūsu pasākumam un, protams, izteiks brīdinājumu, bet vienu noteikti neatlaidīs un tā, un tad mēs iznācām ar un teicām, fuck jūs visi tie, kas mums meloja. Nē, bet man šķiet, šis ir tāds foršais PR stāsts jūsu labā. Tas, ko tu minēji pirms brīža, ka jūs pastāvāt par izdarīto, un otrs puses opera priecīgi, hei, nu ir robs sistēmā, mēs esam tieši tik stipri, cik stiprs ir mūsu vājākais ķēdes posms, un tad lūk. Nē, bet apsaraks tiešām bija sakarīgi, Džeks, tā kā, ja tu skaties, paldies tev. Un visticamāk viņš skatās. Klau, atgādinu, mums šodien ir fantastisks sadarbības partners, 4F, Niklau nosauc... Divas labākās 4F īpašības. Zīmola. Divas labākās. Jā, pirmkārt, šobrīd ir atlaides. Tu vari iečkot savas lietas. Starp citu, tu uzredzēju. Jā, šobrīd ir atlaides. Es pat īstenībā pats reāli domāju, ieķert sev kaut kādas jaunas snovošanai biks. Tā ir viena lieta un otra. Vienkārši, ka tur ir viss. Tur viss, ko tev vajag. Aiziet, var atrast jebko, ko tev vajag sportam, vai tas ir rekords. Pasties tev pašam Džekam, cik 4 cepures, vai ne? Jā, man iedeva uz šoviem, bet tu pušos jādod atpakaļ. Nu redz, varbūt kaut kā izšmaukšu, redzēs. Jā, tā kā es domāju, ka viņiem ir viss un ne. Visos variantos vienmēr. Es esmu dzīves piemērs, ja mēs runājam par šo sadarbības partneri. Es nereiz nebiju bijis viņu veikalā. Ah, jā? Jā, es šo brendu, protams, ka es zināju, Mārtiņš viņam ir atstrādāts. Zini, nu, krāsa, kas man ir svarīga, krāsu dažādība. Jā, nu, tur to var atrast. Kāds ir viņiem tas slogans? Viņiem ir, tu atceries? Vot nepiefiksēšu tagad. Nebūšu, nevaru jums atcerēties. Viņu slogans sauklis par kaut kas ar spēli bija, kaut kas ar spēli bija. Rekord, jā, iečusti, kāds ir? Tas ir cheating. Pagaistībā, to es zināju. Nu? To es izmēr zināju. Define your game. Jā, jā, jā. Tas tā kā definē savu spēli, jā? Jā, tā sanāk. Tev iesnes ir? Man? Jā, ok. Šampanietis. Nu tad 4F jautā jums, tagad atkāpjoties no mūsu ierastās sarunas, kuras mēs turpināsim, kā jūs definētu savu spēli, dzīves veidu, divos vārdos, Niklau? Kas tev liek uzstāties, virzīties uz priekšu, darīt kaut ko? Man nu, tā divos vārdos, vispār, ko es šobrīd dzīvē meklēju, tas ir noteikti... Picu mecēt! Nē, īstenībā man tā mazliet piezamētāk, man ir ļoti svarīgs balanss. Nemalošu īstenībā balanss un kādā veidā turpināt kustēties uz priekšu. Tas ir viss. Jo vienā brīdī, kad tu kustēsi uz priekšu, tu jau sāc redzēt, ka tu pats sev kaut ko grauz un īstenībā tu mazliet jau aiz apakaļ. Kas tā, galvenais... labi, kā tu dabūni balansu? Balansu? Nu vienkārši... Es savu vienkārši saprotot, ko es par daru, kāpēc es par te esmu, kāpēc te sēžu vispārībā, kas ir tas, kas man ir svarīgi. Tāpēc es šeit sēžu pirmkārt, tāpēc, ka visu cieņu EHR, vai nē? Visu cieņu rekomendus, Džeki, un 4F. 4F arī. Tā kā, jā, nu vienkārši atrast, man svarīgāk šobrīd dzīvē būtu atrast balansu un kā tiešām tā sistemā, vairāk varbūt netik ļoti maukt priekš, bet kā es varu tā sistemātiski tā atzeroties un turpināt. Bet tu jūti, teiksim, skaidrs, kā tu pats minēji arī tie, kas tev sako līdzi jau no pašiem pirmsākumiem, ir tā, ka tā tava auditorija aug līdz ar tevi. Jā, īstenībā, tas ir ļoti interesanti. To var just? Jā, var. Ik pa brīnu ir tā, ka vai kaut kur kādreiz, vai kaut kādreiz festivālos, vai ne? Nu labi, tur ir piemēram, vai ne, jaunieši vienmēr, vai tā pašā Summersonā tu aizīji, un tad ir lērums vienkārši cilvēkiem. Bet tu jau saproti, ka tie cilvēki arī aug, un vai piemēram, tagad mums arī ir podcasts, vai ne, mums aizs, kas ir Zila Rozā ar Evelīnu, un cilvēki komentē visādas lietas, ka viņi ir redzējuši, kā viņi sekojuši tur tam cilvēkam, vai ne Evelīnai, vai man, un kā mēs esam auguši, un ko mēs tagad daram. Un tad ir interesanta sajūta. Es nezinu, kā jums, Džek, kā jums tā pieredze ar to sociālajiem tīkliem? Viņi tik tikai mauts, viņi teica. Tāpēc domāju, vai jums tā pieredze jau ir bijusi vai nē tāda? Jo, ja nav, tad viņi noteikti būs, ka cilvēki nāk jums klāt un saka, ka jūs esat kā draugi viņiem. Kā, nu, ka viņi kā čomi, vai nekā. Un tas ir riktīgi krūta, bet dažreiz ir arī kaut kur tādi limiti. Bet to es domāju, ka vēl jūs... Nepatīkami ir bieži tas, kad cilvēki nāk pasākumos klāt, un viņi sāk ar tevi runāt kaut kādus pasākumus, ko jums vajadzētu darīt. Un man ir tāds, ne, forši vecais, bet šodien es atpūšos. Tā kā jūs to sagaršojat, to sagaršojat var. Tu teici, par visam jābūt balansā. Es domāju, mēs tā varēsim palīdzēt ar tādu ekstrēmāko pusīti. O, būs ideāli. Man vajadzēs mazliet no dzīves odziņas, kaut ko ekstrēmāku. Un, es tev pasvietīsim, kādu jau mēs tikmēr iedošu kādu tipu, kādu padomu. Bet labi, 4F arī grib dzirdēt no Ričarda un Rūda, kas jums dod balansu dzīvē, kas liek kustēties kaut ko darīt. Katrs nosauc divas lietas, var tik pat īsti kā Niklaus. Mums nav divas lietas, mums ir because we fucking can. Tas ir mūsu sauklis. Tev jānāk tuvāk mikrofonam. Because we fucking can, tas ir mūsu sauklis. Mēs darām, jo mēs fucking varam. Šitais man liekas labs, ne? Jā. Nē, bet tas ir, man liekas, tas ir kaut kāds... Zikāds ir krievē, viņam ir tāds ir, ičo,
Jā, tāpēc, ka tas ir kaut kāds angliski, ne? Tas nav no kaut kāda vai mīma, vai prikola, vai no kaut kā tas nav tāds? Manuprāt, viņi to teica, Tomas Shelby's Peaky Blinders. Jā, Vol. Bet tā ir, because we fucking can. Džeki, jūs zini, kas ir Peaky Blinders? Nē, stabili. Viņš ir ļoti pēdīgs pipars. Visu fucking cieņu. Ziniet, cik grūti atrast cilvēkus, kas arī zina, kas ir Peaky fucking Blinders. Bet tu jūti vispār, Niklā, no šitiem džekiem vispār staro tāda, nu, kad jūtams muskuls iekšējās. Jā, nav stāsts par to ārēnu, bet tas, ka džekiem ir arī rīcības spēja un inteliģence, kas ir arī tiešām reta parādība, ka viņi sastopas vienviet. Bet nu neiesim jau bučot jums pakaļ, stāstiet, kas ir vēl padomā. O, nē, tagad ir... Baigi interesanti, ka jūs mums uzaicinājāt tā kā runāt par šiem tā kā vasaras festivāliem Latvijā. Mēs viņus uzaicinājām? Nē, mēs ielauzāmies. Es biju domājis, ka jūs ielauzāt. A, nē, tagad mēs arī varētu ielausties, mēs zinām, kur jūs atrodaties. Bet labi, es varbūt kaut kāds snīpīgs varat iemest, ko mēs varam sagaidīt. Un... Nē, noteikti pēdējais bija ļoti labs killers, kas mums iznāca, bija Virgin Video. Kur tas Džeks uz Džimu gāja, ja? Tas bija labi, tas bija skaisti. Bet mums... Tagad, laikam, vasarā mēs, diemžēl, nebūsim Latvijas festivālos nevienā. Mēs ceļam mūsu nām. Amīn, mēs teicām. Jāiet tālāk. Latvija ir pārāk maz. Okay, jūs bliezīsiet. Bet nevienā nekur nepaspēsiet. Mums būs Unreals, kas būs visiem, man liekas, ir mega, nu, pārsteigums, kā iztīsies. Baltijā noteikti un ceram, ka Eiropa arī sadzirdēs. Pirmkārt, man nepatīk Unreals 1-9 mūs neuzaicināja uz kaut kādu pasākumu, kas tur bija. Nevis tāpēc, ka mums tur vajadzēja, bet viņiem vajadzēja piedāvāt tā kā disrespekt jums. Un, fakti. Tā bija, es teicu, tā kā, tad, kad mēs sasniegsim kaut ko, es pateikšu, ka man tas festivāls nepatīk. Es uztaisīšu savu festivālu, jo, jā. Bet tas nav, jā, vienkārši tā mēs izdomājam. Nu, ko tad shoutouts Unrealam, jums ir iespēja laboties, kamēr Džeki vēl ir Latvijā. Ok, un pie tām taču pozitīvus vispār ir vieta, kur, man liekas, saražot tādu saturu vēl ar jūsu manieri. Vēl iesaistiet vēl Niklāvu tajā visā. Es redzu viņam acīs vienkārši vēl lielāk dzirkst. Zinat, amerikāņiem tāds youtubers Airac? Oh, jā, viņš arī tik. Tas ir uz to, kur ļoti labi. Viņš arī tiek arī labs. Jā, viņš jau milzīgi, ko tur ir kaut kādas Coachellas, tur bez maz vai tu, nu, kaut kādos vispār Tomorrowlandos, vispār jebkur, man liekas. Mēs tā paši darīsim. Klau, mēs gribējām centu. Niklāv, jo reiz tu pieminēji Tomorrowland. Protams. Mums ar citu, kā jau es minēju, šī ir pamatīga ballīša sezona. Šī vasara, EHR20 festivāla vasara. Streams šodien ir atklājies, kur visa festivāla mūzika gan no pozitīvus, Summer Sound un Rīle. Pagājuši gadu. Mēs bijām aizbraukuši uz Tomorrowland festivālu, uzfilmējām tādu atskatu foršu, nodzīvojām 4 dienas kā mediju, šogad plānojam braukt atkal vasarā. Kā jūs domājat tādu ideju? Ja mēs jūs iesaidinātu mūsu komandā, izdomātu kaut ko traku? Kurā datumā tas ir? Ja nemaldos 21. jūlijas, tas vīkends. Man liekas, nu... Mēs vēl varam paskatot šo. Nē, bet kā jums šī? Parunājam, padiskutam šeit. Iespējams, mēs jau būsim tur. Jā, okay. Bet ir pluss, nevajadzēs biļetes, viņi jau tiks iekšā. Protams, jūnijas, tu teici? Jūlijas. Mēs jau kaut kur Eiropā būsim. Okay. Vai šī ideja jums patīk? Tas izklausījās krūtijā. Kāpēc ne? Jo, ja gadījumā, Niklā, tev izdevās noskatīties no mūsu filmu, kas saucās Why Tomorrowland. Jā, es noskatījos YouTube. Why Tomorrowland, noskatāties. Bomba, pilnīgā bomba tā bija. Jo mēs vienkārši parādījām, kā tas ir no iekšēnes tur būt, un tas plāns mums šogad pašiem ir parādīt, cik izmaksā uz turienu aizbraukt, no tam ikdienas cilvēkam. Tur bija Stocka, un jā, jūs, man liekas, tur kaut kur malcāt rīktīgi, tur bija rīktīgi rēcīgi, bija labs. Tā kā tālāk. Nu labi, visu noskatīsimies. Jā, filmu obligāti, es par tā nezināju. Ok, jums ir mobilē telefona kapitāts? Jā. Atvejiet lūdzu, kādas jūs izmantojat markas? Tā, nu pareizās. VEF. Ar labu kameru. VEF. Tā, ieiet lūdzu tur, kur var leju pielādēt aplikācijas. Mēs. bet zini, ko es to gribēju pateikt? Tas vislabākais ir tas, kad tu vari taisīt mākslu ar šitādu vienu sūdierīti. Tas ir tas, cilvēks saka, es tur nevaru, jo man no tas... Mums ir tikai telefons. Jūs zināt reperu Prusaku? Jā. Zināt viņam dziesmu pirmais līgā? Jā. Ar telefonu uzsumēts lips. Mēs mūsu pirmo dziesmu ierakstījām ar iPhone austiņām istabā. Tomēr nē, bet es vēl paspēju ierakstīt ar kasešnieku, kur tu spiedi divus pokus vienlaicīgi, lai viņš rakstītos, kad bērnībā mēs sākstājāmies. Tā, apstāvās. Iegājāt savos App Store-os? Kas tālāk? Tagad jāraksta EHR. Tas vienkārši īsts pamācība tiem, kas mums skatās EHR Live TikTok kontā un tiem, kas mums skatās EHR YouTube kontā. Pats pirmais EHR radio? Bet, protams.
Tas ir īstais laivības svētā. Tātad, izstāstu īsumā. Tur ne tikai visas mūsu radio stacijas, bet vēl entie mūzikas kanāli. Es saprotu, ka jums jau arī ar sportu patīk nodarboties. Jā. Atradīsiet arī sporta skumgarā. Man jau, manuprāt, ir aplikācija HR telefonā. Es tikai viņu nevaru kaut kur atrast. Bet, jā. Nu, paskaties, varbūt citā telefonā, nezinu, kaut kā tā. Bet katrā ziņā, tagad jūs esat mūsu komandā. Labi, Džeki, es domāju, ka ir vērts iedot, kā man šķiet. Skaidrs, ka daudzi mūsdienās grib kļūt par interneta slavenībām, ražot saturu. Kāds neticam, ka viņš to varētu darīt. Varbūt Niklāt to ar savu pieredzi padalies. Kā uzdrīkstēties sākt? Kā atmest to domu, nu pufi, ka nesanāks? Vot es nezinu, man liekas... Kā tev tas sākās? Man stārīja sākās tieši tikpat tupi, vienkārši ar čomiem tusējām, kaut ko darījām. Jums gribēju... šitais vienāds bija. Tusējām, jā, tie protams. Bija kaut kāda lapa pie sienas. jā, es vienkārši ar draugiem visas vienkārši lietas, ko vien jaunieši mēs darām, vai ne? Gribam aizmilkt, peldēt kaut kur random, davai braucam, paķeram GoPro līdz kameriņu. Gribam darīt to, daram, un vienkārši, un tad... Tāds arī ir, visnībā nav nekāda medicīkā formula. Bet kā atrast to sevi? Jo redzi skaidrs, ka ir daudz, kas sažo saturu. Tu vari, jā, dabūt vienkārši darot visu. Labi. Tiešām, tu pamieni visu, tu dari to. Tur jau ir tā medicīkā formula, ko īstenība, kas nemaz nav tik maģiska. Tu vienkārši sāc darīt to. Tu taču var, vai ne, visu dzīvi spēlēt futbolu. Bet kā tu vispār zini? Jā, vai ne? Vai ne, tu sāc spēlēt futbolu, saprat, pats koks man tam vispār vēl neiet. Pamienuši to, re, tur mūzikas instrumenti, to, šitās visas lietas. O, man kaut kas patīk ar skaitļiem. O, man padodās tās. O, es vispār būtu zinātnieks, ķīmiķi, divināga. O, es būtu grāmatvedis, divināga kas. Vienkārši, jā, vienkārši. Labi, tad vēl viens jautājums, kas man šeit nav maz svarīgs. Kā saprast? Nu, ka tas nav tavs tomēr. Nu, tur ir, man liekas, vairāk faktori. Tur jālas komentāri. Ka tu rīktīgi gāzi iekšā savu enerģiju, savu laiku, savus cilvēku resursus, savu dvēseli, vienkārši lietas, tu dedz lēnām ārā, tu dedz, un tu saproti, ka tas īsti nenes nekāds rezultāts. Un tā, ka tu jau vienreiz sevi izdedzini divreiz, nu, vienkārši varbūt nevajag tik līdz izdegšanai. Tā, ka tu vienkārši dedzini sevi kā cilvēku resursu, tad tu saproti, ka varbūt ir kaut kas citādāk jāpamaina. Ja tu ražo un neviens neskatās, tad saproti, nu varbūt nav tavs. Nu varbūt jā. Bet tev, Niklā, tas ir pamat nodarbošanās, pamat izteki, ir šis te influenceru status. Tas tev liek status. Maizi mutē. Maizi mutē, jā. Sadarbības. Jā, tā ir jā. Ok. Cik tu teici, tu mēnesi ir nobelni? Es izmēr neteicu, es arī to iznāk, gan es teicu, bet... Vidēji. Manprāt, es neesmu, bet, nu, es neesmu, mini. No 3 līdz 5. 1000. Ne, es jau neteicu, atbildēšu. Vienkārši gribēju kāds mini. Okay, jūs arī minēsiet, vai es viens viens idiots būšu? Es domāju, ka mazliet, nu, varbūt arī īstenībā. Jā. Cik tev, Niklā, šobrīd sekotāri? Kurā, kur? šajā telpā. Nē, Instagrams. Man liekas, skatu 88 tūkstoši. Un YouTube? Nu, tur gan, man liekas, bija kaut kādas 60, varētu būt. Un TikToks? Kad 35, 36. Pagad, Niklā, pa 100 štukām YouTube dod to pogu pirmo, ne? Jā, dod. Es ir baigi, Latvijā kāds dabūjis? Jā, ir. Man liekas, tie paši mjūzīki, ka tik viņiem arī nav poga. Un man liekas, viņiem arī ir. Un šitiem tētam Edgaram Everam, kā viņam sauc, Edar TV, jā, bet Edar TV, man liekas, arī ir. Jā. Bet viņam nav 100 štukas. Vai tad nav 100 štukas? Man liekas, kad ir, ne? Nē, es varbūt kļūdos arī. Nu, būs jāpārbauda. Bet, jā, dod. Vienkārši tas ir, nu... Jā, kāds miljoni ir dabūjis Latvijā? Nu, gan jau, ka no visticamāk noteikti, jā, vienkārši ne no tādiem latviski runājušiem latviešu youtuberiem, vai arī, varbūt, nezinu. Labi, citi saka, ka YouTube platforma vispār ir veca piekrītšana apgalvojumā. Es ļoti stipri piekrītu pirms laika, bet es vairāk nepiekrītu. Tad paliku vecs un es nepiekrītu. Es pārdomāju un sapratu, ka īstenībā nē, tā nav. Projām, visu cieņu, tāpēc, ka tur notiek viss, es pats patērēju YouTube saturu, tad loģiski, ka viņi vēl ir dzīvi, tur viss notiek un vēl uziet uz urā. Tas, ka vienkārši netaisa cilvēku bāzi, kas jau pirms laika taisīja konkrēti visus šos gadus, tur latviešu YouTuberi saturu vai ne, tas, ka mainās tās paudzes, tas ir kruta, tas ir nereāli labi, nenormāli labi. Ir rīktīgi kruta tas, ko jūs darat. Jā, tā satura dažādi jau arī man šeit ir attiecīgi tā mērķautorija. Viņi ir, cik dažādi ir mērķautorija, tik dažādi ir satura iespējas. Jā, arī. Tas arī mums ļoti patīk. Nu, kā sākumā mums visi cilvēki iepazina, kā nu, Džeki, kas vienkārši ārdās. Jo tas arī tas, kas mēs bijām. Bet tad mēs paņēmām un izlaidām divus ļoti spēcīgus podcastus, kur mēs vienkārši runājām par attiecībām. Un tas uzreiz, mums bija tas mērķis pasniegt to, ka
mēs ārdamies, bet mēs neesam stulbi, mēs diezgan gudri. Un jums, pamanīt. jums TikTokā arī, vai ne? Es zinu, ka es kaut kāds izgriezums noteikti sadzēju no tā podcasta. Viņi ļoti, ļoti arī cilvēki uzreiz saprata, viņiem bija tāds, jā, tie džeki nav stulbi, viņi tiešām saprot, ko viņi dara. Cik jums ir YouTube šobrīd sekotāji? 6500 pārbišķi. Ok, un TikTokā kas jums notiek? A, mums nobūt iepratā. Jā. A, dēļ izdarībām? Tāpēc, ka mēs pateicām vienais sievietiek, iet uz kazino ir sūdīgi. Cik jums bija sekotāji TikTokā? Tu pie 10 tūkstoši. O, normāli. Jā. Bet noblūķēja neatgriezeniski? Jā, viņi vienkārši, mēs vien dienu, bet es domāju, ka viņi vienkārši nomīst tās. Ar tur apelāciju vai tu nevar ieskatīt? Jo ir tas, jūs gan jūs zinat, Kravels tāds Niklavs, Džeks, un viņam arī noblūķēja, viņš tikai 50 tūkstoši palika tik, kā man liekas. Jā, bet noblūķēja, bet viņš viņu dabūja apakaļ to kontu. Mums nebija tāda opcija. Jā? Uzreiz kā noņēma. Bet no otras puses, ko dod tas profils? Svarīgākais jau tas impacts, ko tu atstāji, un tie video nav svarīgi. Cik, nu, tas sakotāji. Tie video jau vēl ir, ieliks citur. Viņi ir, un mēs pazliet pamainījām stratēģiju, kā mēs spēlējam šo spēli, jo, jā. Mums nevarēs apturēt, tāpēc, ka mēs neļausim. Man patīk tas tā nostāja, tas spēks, kas skan tajos vārdos. Kas ir tā vieta, kā jūs tiekat pie iztikas līdzekļiem? Ar ko jūs ikdienā pelnat maizi? Pirmais noteikti tas, ka es dzīvoju pie mamas. O, šautauts mamai! Dzīvoju pie mamas! Bet, nē, strādāt arī, es lidostā strādāju, un abi paralēli ar Ričardu vēl mācamies. Okay, par ko jūs mācaties? Par kaut ko, par ko mēs noteikti nestrādāsim nākotnē. Ričards būs finansists un es laikam uzņēmēju darbību studēju. Es esmu izmācījies transporta muļķis pārvadājums loģistiku. Nevienu fucking paleti dzīvē neesmu savis. Nevienu. Kāpēc aizgāju? Bet es nevarēju zināt, ka man nepatiks. Ne, man vecāki bija, tas bija viņa kaut kādā veidā ultimāts. Viņa pateica, tev ir jāmācas, lai tu varētu pirmsim tepat dzīvot un kaut kā tā. Un es teicu, labi, es iešu mācīties, bet... Man ir lielāka aiznauma, ka manai mammai patika tas vārds loģistika. Jā, tas starp, teiksim, galdniekus, ja salīdzinu, loģistika taču. Bet kāpēc minēja, ka nekad dzīvē par to neko nestrādā? Tās takši ir iemaņas, tas ne, iemaņas. Jūs takši visā tajā rimbulī vienkārši grozīsties. Nu, man šķiet tādas, tomēr jebkura zināšana gūšana ir tavu smadziņu attīstība. Nav svarīgi, vai tu esi ķīmiķis, politologs vai jurists, tomēr tu attīsti savu galvu, un tas tā jebkurā... Jebkādā veidā tev dzīvē palīdzēs. Tas, ko it kā jā, bet nē, to es saprotu, bet es pieņemsim atrodoties tajā universitātē pēc tām lietām, ko viņi man māca, es saprotu, ka varbūt tā informācija, es jau viņu tā kā lielāko zinu. Es tagad vienkārši gaidu, varbūt kādā vēlākā kursā būs kaut kas, kas man būs noderīgs. Kaut mārketinga, okay, es paņem, bet nu lielāko ties tā informācija ir tad ļoti virspusēja. Ko mēs taisam vēl vienu vaļā? Ko te neklibos, rauts zobrājumu un roku nemainīsim. Nav nāzis, zinu, varēja, tā es redzēju internetā. Yeah. Šitie džeki, es domāju, tur jau... Mēs pamēģinām? Tur jau... A, nē, ar glāzīti jau ķipārī var. Tu esi vispār redzēju. Ričard, mēģinās? Mums ir nāzis. A, nē, mums var pamēģinām. Ejo, rekur ir nāzis. Tā, šitais ir dzīvais saturs. Šito nedarbēs. Jā, rekur noņemsim. Tā, mums šitais filmēsies. Oj, Jēzus Marija, man kronis pilno, jo vēršpatu tevi, man vēršpatu tevi, mana draudze Jēzu Krista, tev vai? Es? Jā, dod. Ne, nazīti dodiet? Nē, nazi vajag. Nazi vajag. Parasti nav. Mēs esam profesionāli. Vienojam nost, tad... Es parasti nepīpēju. Tā. Es neatbildu par neko, kas atrodas šajā telpā. Tā, gandrīz pabeigts ir ieradies Ekāra Live tiešā studijā. Rūdus un arī Niklāvs ir ar mums. Un tūlīt tās šitie džeki, viņi visu var izdarīt. Bļā. Pat nesanācam! Es redzēju! Oh my god! Crazy! Tas jau bija tāpēc, ka viņš bija uzsils. Viņš jau bija, laikam, uzsils jau gatavojās. Bet ļoti smieklīgas beigas bija. Es noraustījos. Ok. Tā, nu uzpildīsim glāzi. Jā, no tiem, kas varbūt nu pat kā ir pieslēgušies EHR Live podcastu tiešā ideja, tie, kas mums vēro EHR Live TikTok kontā vai EHR YouTube kanālā. Pie mums šodien ciemos ir gandrīz pabeigts apvienība Ričards un Rūdis, kas ir traki džeki, jau nedaudz pastāstīja, bet mēs ar Nikalu dūt vēl paprašņāsim par kaut kādiem ņemsim interesu. Priekšā, jā, ņemsim priekšā. Nu, protams, arī viens no Latvijas influenceru veterāniem aizsācējiem Niks. Niklaus Mičulis. Tik labi, šis ir baigi labi. Tā kā prieks, ka esat atnākuši ciemos. Patīk tas vārds par Niku? Man liekas dīvaini vispār. Nu, nepierasti vienkārši. Jo nav jau, kas man īsti ikdienā neviens man īsti nesauc. Tu biji Niksīts vai tu biji Niklāviņš? Niksons. Es biju... Mičs Bukanons. Nē, es biju...
Es biju laukos. Es biju laukos vēl. Man nomīt, man sauc viņa tā, Nikiņ. Tā kā, šaudēts man jomē. Visam nošautojuši šodien visus būsim. Yeah. Klau, nu labi, stāsts par klubu, kurā jūs bijāt un zagāt pudeli, kas beigās izrādījās tūkša, ir ģeniāls. Bet es domāju, ka mēs ar Niklau labprāt gribētu dzirdēt vēl kādu stāstu. Lai mēs. Jo... Bet ar to vēl tas pudeles stāsts nebeidzās. Ā, būs tu, šis ir turpinājums. Mums ir, viss dzīve ir stāsts. Kāds ir? Tas klubs notika vienā no pirmajām dienām tie mūsu ceļojumā, un tad viena, kaut jau... Dienu pirms braukšanas prom mēs sapratām, mēs sēžam jau citā hostelī, mēs tādi Richard, bet tā pudeme ir reāls stāsts. Mēs sapratām, ka viņi ir tukši, mēs teicām, labi, mums to sūdu nevajag, mēs viņu atstājam griestos un ejam tajā hostelī, jā, jā, iepriekšējā. Mēs pametam hosteli. Oi, pēdas, nesat noslēpuši pēdas. Nē, klausimies. Detektīvu sāk palasīt. Aiziet. Un jā, vajag to pudeli dabūt atpakaļ, tagad sākam domāt, kā to izdarīt. Jo pa lielam, nu, kā mēs jau nevaram teikt, ka tā pudele tur atrodas. Nu, mēs ejam ar Richardu, teiksim, kā Richards atstāja smaržas, es atstāju vielīti. Jā, mums vajadzēja iefiltrēties atpakaļ iekšā. Tagad mēs ejam, un tur tāda, viena tāda... Bet tas viss ir nofilmēts vēl, tas materiāls vēl nav iznācis. Ļoti slikti, bet ir nofilmēts. Bet jūs vēl kaut kad likt, nu, domājat? Mums ir doma izlaist Spāni, jo tas ir mūsu pirma... Tā kā, zini, parasti kaut kādā trešajā sezonā ir tāda viena epizode Melbalt, kur ir bērnība, tad mums būs tāds stāsts. Un tad jā, un principā mēs ieejam iekšā, es saku, labi, rūči, mēs uzējam atpakaļ tajā viesnīcā, visi ķipa, o, ko jūs šeit darāt? Tajā, tur jau pa 10 cilvēkiem guļ. Un, jūs tās pirstu galiet. Mēs tagad, es saku, rūči, atceries, mums jātiek ir iekšā istabiņā, es nogulšu šos četrāpus, tu fiksi man uzlec uz muguras, lai tu daisnēt griestus, jādabū pudele. Tāds, bet mums vajag, lai viņi mums nesako, es ieejam iekšā, kaut ko mēs tur aizmirsām dvielu, tur šampūnu. Viņi mums nāk līdzi. Jā. Mēs ieejam iekšā. Tagad sākam rakņāties, mēs jau zinām, ka tur tās mūsu mantas nav. Richards labu Richardu vielīti kaut kādu mēs tur atradām, bet mēs tagad sākam domāt, ko darīt. Mēs viņai pasakam, varbūt veļas tajā istabā ir, kur tā kā visu kopējā mazgā. Viņa aiziet tur, mēs Richardu paliksim meklēt. Viņa aiziet, mēs uzreiz fiksi stoltē, Richards noguļās, es uzkāpu viņam uz muguras un no tiem griestiem izvilkām ārā. Un tad plāns ir tāds, viņi nedrīkst redzēt pudeles. Kā mēs viņu iznesam ārā? Es teicu, es uzreiz iešu ārā, es tiešu, ka es atradu, un tu viņu met pa logu man. Es tāds ar telefonu filmēju, izeju ārā, es tāds, jā, viss kārtībā, es atradu, kur Rudolfs, viņš tur vēl meklējās, es noskrienu lejā, un es gaidu to pudeli, es skrienu, un viņi krīt, un es ar vienu roku noķēru, iegāju pakstā. Noķēru vienu roku, iegāju pakstā, nu, mums nevarējām sašķērīt, tad viņi ir stilīgi. Mēs iegājām iekšējā pakstānas veikalā, es saku, ņem to pudeli, ja tu viņu pazaudēsi, vecais tev atradīšu, bet paglabā viņus pāris minūtēm, un mēs gāju atpakaļ uz hostelu, parunājāmies, un rūķis kā tik ārā. Ko es teicu, ka smaržas neatrādu, mēs tās labi, man laikam jāiet. Adios! Jā. Ok, nu tas šis ir finišs stāstam šim? Tā mēs viņu atradām uz Latviju. Ā, tā pudela ir kā... Jā, vēl trofeju, vēl bija trofejas. Jā, tā ir mūsu trofeja. Yeah. Un tad vēl ir Louis Vuitton kurpes. Arī tajā pašā stāstā mums palūdzu čoms nopirkt kurpes Louis Vuitton. Atsūta vienkārši 750 eiro, vienkārši ej, tagad nopirkt kurpes. Viņš bija tāds ritīgi fifiks džeks tāds. Nu tāds ir pipars, teiksim tā. Fifiks pat... var kaut kādu paplašinātāku skaidrojumu. Teiksim, dūšīgs tas ir stilīgs. Stilīgs džeks ritīgi. Un viņš pasaka, tu uztaisat kaut kādu prikolu vai kaut kādu prikolu dzīvē. Mēs, viss, ko mēs darām, ir prikols. Un tad mēs aizgājām, es teicu, mēs ietinām viņas melnā maisā, jo mēs palikām lētākajā hostelī, kāds ir. Un mēs sākumā sajaucām hosteli, un iegājām vienā stilīgā, mēs ēdam. Viņš saka, jūs nemaz te nedzīvojat. Es teicu, blin, sorry. Kurps atstājām tur, un pēc tam mēs viņus paņemam pēdējā dienā. Un mēs tāds, tur stāv sievies, teicu, piesim un nometīsim, kā tā ir bumba. Tas varbūt bija diezgan ekstrēms. Tā kā terorakti. Jā. Mēs pasīk baigā robežā. Jā. Ruģi pied. Plāns lēdz tādā. Viņš ir arī TikTokā zem cita vārda, kas bija, ka mēs vēl domājam. Ruģi viņa nomet, un tā sieviete panikā sāk ļaut skriet prom. Visu bankas kartās, tad es sākām skriet pakaļ. Tas bija arī Louis Vuitton kurpes tur iekšā. Tas bija tas brīdis, kad mēs sarunām, jā, varbūt šī tādas netaisīsim, Richardu. Kur tam ir gals? Jūs tās trofejas visnīs krājat, vai ne? Un... Atmiņas. Stāsti. Bet kur tam ir gals? Kurā brīdī tā kā jums būs tāds... Nu, jums ir kādreiz līdz šim kaut reizi bijusi tāds moments, kur jums tāds... Vācu to filmēt? Nē, vācu to nefilmēt, šo to nelikt. Jums nav bijis tāds moments, kurš tiešām rīktīgi dēptojiet. Labāk izdarīt, nekā vēlāk nožēlot, tāpēc mēs visu nofilmējam. Okay. Kaut kā, nē, labs? Nu, tas ir labs. Jo bieži vien arī, kad ir tās situācijas, nu, mums arī kaut kāda, kad policija apstādīja, mēs ļoti nožēlējam, ka mēs pieņemsim nenofilmējam arī to, kā mums tā, ka tas koks un zāle bija, ka mēs tikai audio nofilmējām, jo, nu, baigi interesanti būtu, ja mēs būtu noķēruši, kā viņi tur runā. Nu, jā, ja jūs ejat līdz 100, tad ejat arī tiešām līdz visiem 100, tad tas ir svarīgi.
Jums ir doma, mums bija Ralfiņš, un viņš jau tur stāvēja. Viņam tur bija filmē un stāvēja. Kas jums, man jautājums tīri kā arī? Arodu vai neko mēs dalām. Satura veidotājiem grib noskaidrot dažas detaļas. Jā, kas ir, nu, piemēram, kas jums to visu tā kā... Es skatos, jūs paši riktīgi filmējat, bet jums ir kāds cilvēks, kas to visu arī pēc tam apstrādā, montē vai domā? Es apstrādāju, un tagad mēs dabūjām vēl vienu riktīgi superīgu džeku. Viņš vienkārši mums sāka TikToks taisīt mūsu viedā. Mēs riktīgi tā konstanti, mēs tādu, okei, labi, šim džeks jāsakontaktē. Ņemsim tevi ar mums kopā. Atgādin, ka džeki meklē juristus. Redz, TikTokers ir dabūjis juristus, varbūt varat pieteikties. Nē, bet svarīgi ir ļoti daudz... Tiksim tādi citi cilvēki varbūt domā, jā, es tur viņiem uzrakstīju, viņi nā. Viens prikols tāds, ka tu gribi filmēties. Filmēties grib visi. Tas ir kruti un jā, bet kurš bija ielikt to smago darbu? Ja tu nāc iekšā, mums ir līdzīgi kā Nelk Boys, mums ir līdzīgs princips. Mēs neesam vienkārši draugu kopiena, mēs esam tā kā milzīga ģimene. Nav opcija, viens netiek klubā un mēs tiekam. Visiem ir jātiek, vai mēs neejam neviens. Un arī bija atgadījums, mēs nesen gājām balējamies. Visi tagad sinneris apsaigu domā, ka mēs Richard esam geji. Tas nav, protams, nekas slīts, tā kā no homo. Nē, jātāk, kā viņi tu uzzināja? Nē, kā mēs neņemam to mūsu filmētāju līdz, viņš nav pilngadīgs, tieksim tā, un Viņam nebija dokumenta. Un labi, mēs... Un viņš piegādā kebabus. Jā, viņš ir tumšnais. Viņš iet iekšā ar mūsu dokumentiem, bet lieta tāda, viņi ielaiž, un tajā brīdī pasaka, nē, tev, viņam bija trenušks. Viņš neatbilst, tā kā dreskodam. Viņi neielaid, mēs tādu labi riši, tagad ko darīsim? Tas bija uzreiz pēc karnevāla vēl, kurā mēs... Pēc mākslas mūzeja karnevāla? Jā, mēs arī ielauzāmies, bišķiņā patpūtāmies. Un mēs esam... Papūtāties? Papūtāties? Nē, atpūtāmies. Man bija zilas acis uzkrāstotas, un Rūžam bija rozā. Tā kā mēs jau izskatāmies mazliet divdomīgi. Mēs esam šajā... Es ieejam iekšā klubā, es saku, labi, Rūži, daram tā. Es iešu točā, ieejam abis, novalks bikses, un tu iznesi viņam ārā, lai viņš pārvalk un ienāk iekšā. Viņš tās, labi, diezgan ekstrēmi, bet kāpēc ne? Es novēlu... Tas stāsts ir, lai dabūtu iekšā filmētāju klubā, jo viņš ir treniņu biksēs. Viņš nav filmētājs, viņš ir mūsu komanda, viņš ir ģimene. Un viņš, es viņu novēlu biksēs un tajā brīdī apsaka, točā pa vienam. Es stāvu bez biksēs. Viņš ir saskatāmies tās. Es domāju, jo kāpēc izvilkšu locekli. Es tāds rušu do atpakaļ biksēs. Viņš tā rītīgi agresīvi turpina klāpētās. Pa vienam iekšā, es tāds, Richard, tā kā es neko nesaku, es viņam iedodās bikses, viņš vēl... Es tāds, jā, tūlīt. Viņš vēlreiz turpina klapēties. Richards uzvilcis, vēl nav tā kā aiztaisījis jostu, un es attaisu tās durvis un eju ārā. Richards tur vaļā jostu. Viņš tāds rādi, viņš tāds, točā nevar spraukt. My fault, bro. Big Galvanovski, shoutout sinneriem. Tā kā es to nezināju. Šitā nevar spraukt. Man bija tāds vecais tumsāt, es jādara tumsā. Viņš tā ļoti parādīja. Klau, mazo testu gribu uztaisīt. Kas mums ir partneri šim podcastam šodien, EHR tiešā dēļ? 4F. Ok, ko mēs šodien atklājam EHR aplikācijā? Vasaras kanālu, festivāla kanālu. EHR 20. Vasaras. Vasaras kanāls. Festivāla kanāls. Kas tur skanēs pa mūziku? Super hiti no visiem, kas būtu festivālā. Kā te festivāli būs šogad vasarā? Šeit, Latvijā. Po? Latvijā būtu pozitīvs. Sa? Summersons. Un? Unreal! Klau, runājot par festivālu. Kāpēc Baldoni neskaits kā festivāls? Mm. Tu domā, tas Slapjais festivāls, kur bija tas kaut kāds ūdens festivāls? Tas bija pirmais festivāls, kurā mēs ielauzāmies. Waterfests. Nu redzi, kā EHR jau tiešām ļoti cenšās draudzēties gan ar mūziķiem, gan arī ar festivāliem. Nu, lielie nāci ciemos, nemaz ja kaut ko neklāvē pie durvīm. Jūs zinat, kur Relis jau 17? Kā tev draudzēties? Bet par festivāliem, tu minēji, ka jūs ielauzāties tur. Viegli vispār ielauzies ar festivālos. Un ja tev būtu tagad priekšā šie trīs festivāli, jums Unreals, Pozitīvus un Summersounds. Viņa Unreals vēl nav bijis, mēs nevaram spriest. Bet viņiem mēs nedosim to laimi šogad. Bet Summersounds bija grūtākais. Nē, es teiktu, pa Pozitīvus bija pats grūtākais. Summersoundā bija ļoti viegli. Labi, kas tad bija grūtākais? Kāpēc bija grūtāk ielāsies? Teicis, Pozitīvus savu grūtāk ielāsies? Jā, jā. Kāpēc? Kā tas notika? Pirmkārt, nu kā bija divas dienas pozitīvas. Pirmajā dienā, cik es sapratu, bija ļoti viegli ielausties, jo bija viena siena, kur nebija izgaismota un tur arī nebija tik liela apsardzes. Un tad naktī, kad satums, tad varēja ļoti viegli pārlikt pāri tiem diviem žogiem. Bet mēs gājām tajā otrajā dienā, kad arī Asaps uzstājās. Un tad tieši tā siena, jo viņi bija sapratuši, ka tur arī tā ir tā vienīgā lieta, kurien varēs iekāpt. Jo mēs apgājām visam apkārt, nu palielam tur kuģi patrulēja, visur policija, un tā kā nevienā citā festivālā nebija tik daudz policijas. Kaut es to būtu redzējis, tas būtu cool. Tur bija tiešām ekstrēmi. Un tad, jā, es teiktu, ka Pozitīvus bija viss grūtākais.
tur mēs tikām tikai ar to, ka mēs, mēs nelasām nekur pāri arī video, redzams, mēs vienkārši cilvēki mums iedeva aprocītas. Niklaus ar dronu iecēlu. Tāpēc es domāju, skatījos to vidi, ka tur bija tā, ka vispār kaut kur ne uz zemes mētājas, bet ka tur kaut kādā vietā es pamanīju, jā, tur Džekiņš teica, ka jā, vispār, es nezinu, viņas tur širā palapakreiz, nu, jā, tur iet un savākt. Cilvēki gāja ārā, nu, tā kā mēs jautājām, jūs tā kā nepaliksiet uz tā kā asapu un tā, nu, kāda arī ģimenes vai kaut kāds, viņi tā, nē, tie mums neinteresē vairāk. Labs. Un mēs burtiski kaut kā 10 minūšu laikā asmeņi saprot savajam. Nopietni. Normāli. Resale. Tā, Džekiem, pozitīvus, jā. Dzirdējāt, Džekis stāsta labas lietas. Labi, kas ir ar Summersound? Tikti viegli. Okay. Lai gan ne, kad... mūsu sapakoja vēl, tas ne. Atkal ir stāsts. Stāsts, mēs ir. Mēs neielauzāmies vienreiz tur. Mēs kādas 3-4 reizes ielauzāmies. Stundā! Mēs naucām full on, jā. Jā, nu tur jau, nu principā, jā, kā tur bija. Nu sākās viss ar to, nu pirmo reizi mēs iegājām, tas, kas ir nofilmēts video, kā mēs pārlicam vēl, mēs vēl neielikām kadriņu, ka man pienāk klāt čiksīt, un viņi prasa, ko jūs šeit darat? Es saku, mēs strādājam kebabnīcā, kur jāiet tur tā, nu tā, viss ir pārliecībā, jā. Viss ir confidence, un ar to tu var izdarīt, ja ko dzīvē. Beidžik arī bija izpildēta? Nē, nu figā, es tāds, jā, es tur kebabā, kur jāiet tur, un mēs bijām ļoti superīgi ātri iekšā. Bet vakarā mums vajadzēja uzpildīties. Bolt summa vajag dabūt. Mēs tagad balējāmies, un es tāds, labi, mums ir litrs šņabis. Mēs tagad stāvam ārpusē. Es tāds rūži pirmkārt mums pašiem jātiek iekšā, un mēs jau litru neatstāsim arī ārā. Un uz vakaru viņi pie žoga sāk tos suņus turēt. Jā, ir, protams, pulversuņi tie ir. Jā. Tieši tajā vietā, kur mēs pa dienu kāpām iekšā. Es paņemu litru, es saku, labi, rūži, skaties, cik es labi metu. Un es viņu līdinu iekšā pāri žogam kaut kur. Litru? Litru šņabi smiltīs, es tāds būs, tas tam atradīs. Es tur nesūtu tālu neaizmirst. Mēs tiekam iekšā. Tagad tā, jā, iekšā tiekam festivālā, es tāds, bet tas šņabis izrādās starp diviem žogiem ir palicis. Es labi esmu spēlēt kariņas smiltīs, mēs palienām papakšā, kaut ko tur meklējam, abi smējamies, tipu, wow, tā kā filmā. Šņabi netradām, izlienam ārā. Tad... Tieši turēs Jāgeri telts, mēs tādi, okay, labi, lienam cauri, un tieši es jau esmu gandrīz otrā pusē žogam, un es dzirdu no muguras tā kā sogas, tā tak, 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 un es vienkārši pagriežos, man iesit pa vēderu uzreiz, okay. Apsargs, es uzreiz rokas augšā, labi, ejam, man trīs džeki paņem ciet, un vada ārā. Nu, jo tu tās izskaties, tad vēl ceturto pasāk. Viens nenoturēs. Man vada ārā, es nezinu, kur Ričards palika, un vienu brīdi dzirdu balsi aiz muguras, viņš tāds, vecais, es te patās, es pagriežos, Ričards ar noķerts, es tāds, labi. Un tevi viens, Nē, man vienkārši uzlika plecu, viņš teica, dosimies, teica, labi, nu, bet otrs jau ir, tas nedrīkst atstāt savais muguras, ja mēs ejam kopā, mēs ejam kopā lejā. Un es gājām, mums pieliek pie policijas busiņu, viņi tur tāds skatās, jūs būsiet dagpunktā, es tāds, mums vien, nu, apkruti visi. Fucking, ja mēs šito filmētu. Un viņš tāds, mēs te filmējam video, mēs tāpēc ielaužamies, kur ir operators. Un mēs to nefilmējam. Mēs tāds, blīn, vecais, tas ir garš stāsts. Viņš tāds, labi, parādiet kabats. Man kabatās bija dāvināti akmeņi. Vienkārši akmeņi. Tas viss, kas mums ir, viss mans bija mašīnā un atslēgas. Ričardam meitenim bija uzdāvinājis tos maģiskos akmeņus. Kristāli. Es tāds tikai neaiztiec manas akmeņus. Es tādu būtu nepatīk. Viņš tāds, labi, ka es sapratu, ir akmeņi. Un olas vēl tās piepildē. Jautā, labi, Džek, cik jūs esat izdzēruši? Mēs tā padomājam. Nu, pārsaliņus. Pārsaliņus. Gadu. Viņi, protams, neticēja. Viņi tādi, okay, labi, pārbaud datus, nav sodīti. Nē, esat sodīti. Viņi tas ir mūsu talants. Jā, tas ir labi. Un jā, bet mēs cik saprotam, viņi vairāk Liepājnieks ķēri. Jo mēs viņi redzēja, ka mēs esam no Jūrmalas, un tad viņi tādi labi šī nav vietējie, šī tas var palaist. Neko jau ne. Viņi teica, tā vairs nedariet, un es pēc tam vēl piegāju pie tās suņa tants, tāds mēs varētu to šņabi dabūt atpakaļ, varbūt viņi bija. Nu, mēs arī nākamajā rītā lēdzām viņam pakaļ atkal. A, bet atradāt? Nē, šņabi dabūjā. Okay. Bet labi, kāds ir stāsts turpinājums? Jūs esat, tas pasākums taču nebeidzās ar šādu aizturēšanu līšanu iekšā. Vai tas bija? Tā bija pirmā diena. Ok, kas notika otrajā? Kāpēc tā būt? Es nezinu, tāpēc, ka ļoti daudz. Džekiem kaut kas ir, kaut kāds stāst. Kā, pa lielam mēs tajā vakarā neaizgājām gulēt. Sāksim ar to, ka mums nebija ne telefonu, ne maku. Jo tas sanāk, ka policijas būs švaki, jūs pārmeklējuši, neaizgājām gulēt. Mums sanāca tā, ka viss mans bija mašīnā un mašīna bija aizslēgta. Draugs mēs vairs nevarējām atrast. Jā, bija jau dikti vēlas. Mēs esam divi naktī, brīvi putni, mēs it kā atrodam brālēnu rūdžam. Ne, saka, pēkšņi tu atcerējies to krūšu tur no viesnīcas. Nē. Viņš saka, iesam tulītās gulēt pie mums, visi surfi, mēs tādi, nu labi, varam augt. Un tad viens atnāk, jau veči, es zinu, kur notiek balīt. Tāds, rokstāri neiet gulēt, ejiet balīt.
Mēs maucam... mazliet parunājam, jau to Ričardu kaut draugu. Viņš tāds, jā, ejam pie mums ballīti, mēs tādi, nu, nē, nē, tā kā viņš runājam un skatāmies, ka mūsu tas brālēns jau ir aizgājis. Viņš un mēs viņu nevaram sazvanīt, mums nav nekāda telefona. Tikai akmeņi man. Mēs saprotam, nu, labi. Un tos nedrīkst aiztikt. Jā, tikai aiztikt. Saprotam, labi, liktenis, jāsakotam Džekam līdzi to ballīti. Tad nākamais kadrs ir, mēs esam... Diva tā ar kaut kādu čiksīti vienu. Jā, vien tādu. Mēs arī esam mēģinājis trīsam, baigi labais tur. Mēs tur stāvam, tagad, ai, labi, tur, ja staigājamies pa Liepāju, es tāds, labi, man čomam ir apartaments Liepājā, iesim pie viņa. Nē, mēs aizņem pie viņa, visu jau rīts, Džekam, nu, viņš nav tur. Es tāds, labi, neko viņš sapratīs, ielauzīsimies viņa, viņa apartamentā. Viņš dzīvo pirmajā stāvā, viņam puspavārts loks ir. Viņš ar tāds, skaties, es zinu vienu triku, ar kurpišņu var attaisīsim. Rītī 5 no rīta jau dienas gaisma nāk, mēs tur vienkārši, es domāju, ko cilvēku varētu padomāt. Mēs tur mēģinām kaut ko rītī šņorējiem ar to man, šņor... ir, man ir sanācis, bet tur bija sudīgs loks. Kaut, nu, nesanācis. Šņoras vaina. Šņoras vaina, jā. Jā, un tad mēs domājam, labi, ko tagad? Nu, tā meitene mēģināja arī atrasties, kur mēs varētu izgultīt varbūt pie sevis, viņai vecāki neatļāva, mēs tādi labi. Viņa aiziet mājās, un mēs Richard redzam tur tās daudz dzīvokļu mājas ir. Iesim gulēt poģikā vienkārši. Aizējam. Mēs varam nākā labi. Kas nekas jādara, jādara. Jā. Es iebrauc policiju, ka šeit gulēt nevērst, tas 5 minūtes. Jā. 5 minūtes. Viņš saprat, viņš tāds labi pipar. Tad nākošajā rītā mēs tā arī tādu pa pusmiegam gājām atpakaļ uz to festivālu. Un te sākās stāsts, tas varēju saprot. Kas vien, kas otrajā dienā tās notika? Džek, jūs sakat filmēt bazaru, tas nav jūsu stilā. YouTube ja viss ir otrā diena, principā. Jā, un, tad to jūs varat nosīties jūsu YouTube kanālā. Jā, tā mierīgāk. Jums sanāk, principā, visu darīt kā tādam Šveicis armijas nazītim. Visas lietiņas iekšā tur ir, vai ne? Gan skrūgrieznītes, gan nazītes, čērītes. Nu, visi tūli, zinās, Swiss Army knife, vai ne? Mēs cenšam Saprot, mums ir tā, ka ir jāmāk, mēs darām riskantas lietas, bet mums ir galvā tas, ka nav jēga pēc tam pārdzīvot, kad notic sūdu, vienkārši jāmeklē risinājumu. Mēs ļoti ātri mākam pielāgoties situācijai, ir sūdīgi. Tas un ir labi. Bet jā, tad ir uzreiz interesantāk arī. Jā, mēs kaut kā vienmēr mākam arī izšļūkt no visu. Jo kā, nu, daudz, ja domājam, divi tādi sakarīgi džeki, un mēs jau arī, tā kā, ka mūs pieņemsim policiju aptur, mēs vienmēr kaut kā mākam izrunāt to savu ceļu ārā. Nu jā, tas stāsts, vienmēr tu sāc ar to stāstu, kas mēs esam, tu rādi savu YouTube kanālu. Nē, policija mums ļoti sākumā lamāja, nu, tajā koks un zāle video, bet pēc tam viņi beigās jau, kad tu sāc runāt, saprot, ka jau nav principā par ko, un tad beigās tas pasaka, jā, mēs sapratām, tur tā, bet saprot arī mūsu. Un nu, jābūt galvenais ir pielikt brāli. Saprot, arī mani brāli. Pirmais sitiens jau nāk no viņiem vienmēr nāk. Klau, Niklaus, bet tev ir gadījies kaut kāds klapats ar policiju tieši filmējot video, ražojot saturu? Tieši veidojot saturu, cik es atminos par laimu, nē. Tu gribētu? Nē. Man pietiek dzīvē klapatas ar visādām vietām, iestādēm, ar visu kaut ko, man nē. Kādā ziņā pietiek? Ar visu kaut ko, ka tur jāmeklē... Valsts drošības dienas droši un atkal knaps. Ar visu kaut ko, jā, apdrošināšanām, ar visādiem fufeļiem vienkārši, tā kā gana. Man ir gana. Man ir ļoti labi dzīvē, man vajag... Man ir gana. Tā kā jā, policijas lietas. Kas tā tagad pieņemsim? Skaries, nu, piemēram, vai ne, tu dari kaut kādas lietas. Tev jāceļās vai sarkoziņš? Tagad ir jāsplešā. Un, nu, es tu dari visu laiku kaut kādas lietas. Tu dari, un tad jau tu automātiski vienkārši kaut kādas lietas aiziet pašplūsmā. Un tad dažreiz sanāk kaut kādu sūdu, kaut ko tu nepiefiksē. Kādreiz, es pat nezinu, nu, tur tā lieta, tas lietas vienkārši parādās ne no kurienes. Šeit, piemēram, mēs šeit tagad sēžam un runājam, jā. Un kāds, vat man, konkrēti, man ir bijis tā, ka manā podcasta dēļ, kas ir bijis, un neko es Revolīnu taisīju rozā, man pēc burtiski pusgada no apdrošinātāja kompānijas atnāk vienkārši skrīnekorts no podcasta. Nu, tur es vispār neiešu tajā detaļās to. Nu, virs bet viņi tev dabūja, vai tu... Nu, jā, nu, tur veseli vienkārši lieta sanāca. Un viss tikai tāpēc, ka es duraks un reāli podcastā esmu sačakarējies. Tu esi tā kā runas manierē, tu esi sačakarējies. Jā. Ok. Tā bet kā... nevarēja nogrūst visu uz Evelīnu? Nē, tur bija pilnīgs čau. Jā, nevarēja paņemt komandu. Tas ir pilnīgs čau. Tā kā tās lietas, tie fufeļi vienkārši viņi uzrodās ne no kurienes. Tāpēc nevajag, es čest, cits nepaldies, nē, man nevajag. Bet starp citu, jūs varējāt ielausties kaut kad podkāstā Zili Rozā. Mēs pagaidīsim, līdz mums uzveicinās. Pret savējiem jau tā nedara. Ir kāds, teiksim, Krivenči, ir jūs uzveicinājis uz Spāļu bazaru? Nu, tur būtu smāks vakars, tā kā. Jā. Es domāju, Jānu, vajadzētu kopā
piedzerties. Es nezinu, ka viņš būtu tam gatavs. Bet Janka, tu dzirdi. Bet es domāju, tajā brīdī, kad mēs uzfilmētu Pāļu bazaru, tas vakars noteikti nebeigtos, jo, nu, jā, mums būtu jādājas rītīgi balīt. Nu, zini kā, ņemot vērā to, ka mums arī ar Krivenči ir laba draudzība, nu, mēs par radio turos runājam. Es domāju, mums ar viņu arī būs laba draudzība. Un nered, sanāk tā, ka taisni, kad grupa Singapūras Satīns nāk pie mums ciemos filmēt kādu jaunumu skaņdarbu, kaut kas ir iekrits tā, ka tas tieši noteikti nākamajā dienā, kad iepriekš ir filmēts Pāļu bazars, vai kad mums ir kaut kāda tiešai, teiksim, tur zelta mikrofonā, Krivenči atkal iepriekšējā dienā ir filmējis Pāļu bazaru. Nu tad, bet cepuri nost viņam, kā saka, zolīts. Ne, bet tā ir zolīts. Ir normāli atpūsties, ir normāli ritīgi būt trākam un tā, bet ir lietas, kas jāizdara. Nu, arī es vakar, es piemēram, vakar es balējos, es nezinu, cikos aizgāju gulēt, nu rīt pamodos un biec, šodien būs šeit, savācies, kārtīgi, pieklājīgi, super, maucam, tev ir lietas, kas ir jāizdara. Tā dzīvo, kā tu gribi. Protams, ir arī cilvēki, kas to nevar, tad to atkal nedrīkst balēties, bet ja to var apvienot, kāpēc ne? Kā galvenos, kas teica? Jokta jokiem, a dzēlta nopietni. Dzēlta nopietni. tas ir labs. Klau, savalkot visus galus kopā, nu ne, es nevajag burtiski saprast, savalkot visu saturu, par kur mēs šodien runājām. Tātad mazo ieskici. Vasara jums plānojās Eiropas tūri. Rockstar dzīves stils. Jā, tātad mēs jau padzirdējām, ka plānojot pa Eiropu būtu kaut kādos festivālos, bet mans ieteikums būtu iedot kaut kādus trīs foršas sneakpīgus, lai EHR Lab tiešais skatītāji, varbūt tie, kas skatās šobrīd, varbūt tie, kas noskatīsies saturu pēc tam, lai viņi saprastu to, ka ja viņi vēl nav paspējuši jums piesakot, ka tas obligāti ir jāizdara. Nē, jums tas noteikti ir jāizdara, jums jāpiesako. Mums šajā vasarā mēs varēsim sagaidīt Weekends. Tātad weekend ielazīsimies. Tikai trīs vārdi. Weekends. Otrā lieta. Lūk, tur ielda, vai paņemam? bez naudas. A, nē, noteikti hoteļi palikšanas viesnīcā bez naudas. Un noteikti visādas. Principā tas princips ir darīt visu bez naudas. Ok, tā kā, ja jūs esat kādreiz mīlējuši džekās pienes ūdeni šitam. Bet tas ir krūti, jāmāk priecāt par mazām lietām. Sauna, ne, protams. Visu skaisti. Senāk, principā visu to pašu, tikai vēl lielākā, nu, tā kā platībā, lai tas viss iziet, vai nu lielākā skailā un kvantitātē sanāk. Un savukārt mēs atceramies arī to, ka Tomorrowland. Jā, mēs laižam uz Tomorrowland un varbūt arī tiešām mēs šobrīd varam backstage'ā parunāt par šo šteli, jo mums šobrīd to piedāvājums jaunais, nu mēs laikam kopā šo te visu. Padomāsim. Niklāv, kas tev ir plānā bez tā, ka dzīvot, būt un eksistēt un pagodināt Latviju ar savu esamību? Noteikti video ar mums. Bļāmiec, šitā zina tā kā Levita. Ko tas te pagodina? Nu neko, vienkārši turpināt maukt. Reku, man ir Forrest Jack, shoutout Markusam, kas ir... Riva vai cits? Nē, man Džekiņš tāds, kas katram savus palīdz ar, jā, visu cieņu viņam, kas palīdz ar saturu un tādām lietām. Man galvenais vienkārši nostiprināt to sistēmu, lai tā sistēma, lai tā rotācija var iet un vairāk un vairāk. Bet klātasošs, tu šobrīd esi joprojām zila rozā? Jā, protams. Zila rozā to mēs malcam. A ko tu tagad posto vispār? Ko tu tagad liec YouTube pēdējā? Vienkārši kā tu... YouTube es neesmu kādus 8 mēnešus, varētu būt, ka taisīs vispār jau neko. Tāpēc, ka vienkārši pārāk... Darbiņš ar daudz ar rociņas, tad divas. Abo, tieši tā. Tāpēc, jā, tās izpalīdzīgās foršās tās rokas, tās smeklēju. Un ir čakarīgi, ka tev reāli... Tad, kad ienāk tā viss tā, vai ne tā birokrātiskā puse, kad ir kaut kam ir jāmaksā, ir tu jādara... Tu pa nodokļiem runāt? Jā, kad ir jādara lietas. Pirmais mērķis esam bija. Un ir jādara šīs lietas sistemātiskā veidā un ir pagrūti, piemēram, es esmu ar kādiem 3 vai 4 piegājieniem mēģinājis atrast normālu džeku, kas rubīja fišku, piešu par saturu, filmēšanu, montēšanu. Tā kā jums milzīgs vispārībā benefits, tas, ka jums ir jau cilvēks kaut kāds, kas ir gatavs ko darīt, vai nu cilvēks, kas no sirds nāk. Dēļ, tas jau vairs nav cilvēks, tā ir ģimene. Jā, vot ģimene. Vot, tas ir viss svarīgākais. Tu labi tas ir viss krutākais. Un tad jums sekos visas lietas pēc tam, viss, kas ir rekur tur kāds, kas menedžē lietas, visas grāmatvedības lietas sakārtos, tas viss nāks. Galvenais, to grāmatvedība. Jums tik kruta momentums, ko nekādi neliežat garām, nekādi, vienkārši neliežat vaļā to. Maucat, un tā, ka jūs degat ārā, diemžēl vēl maucat, un tad tikai atpūtīt. Nu jā, bet es tādu mazo piebildu par Niklāvu teikto grāmatvedību, ka galvenais agrāk bija tāds princips, vienu rakstām, divi galvā. Šito nedariet vairāk. Bet es vēl gribu, tu labu ideju pamet, Niklāvu. 1. mars bija. Jā. Iesniedzi? Jā, es iesniedzu, man ļoti maz, man kaut kādi nodokļi pārmaksa vispārībā.
Cik tu dabūji ēdēsā? Edgaram Evaram bija 900 kpk. Jā, man bija burtiski kaut kādu, nu, 30 eiro. 30 eiro? Kas ir ideāli, tad man grāmatveda ļoti labi dara visu darbu, un man nekāds pārmaks nāk. Bet tas nav, es uz to, es dienu pirms 1. marta man vispār čoms pasaka. A kāpēc tev vajag grāmatvedi? Nu, nu, kā, viņam tāpēc, ka... tāpēc, ka viņš tipogrāfijā strādā. Nē, nu vienkārši, kas dara? Kā nu, to tad... visas lietas, lai... lai... Nu, uzņēmē darbība veicot skaidrs, ka tev ir ērtāk, ja tev ir šāds... Tas ir jau ir tā, jā. Tas ir... savs uzņēmums, jā? Jau. Nezinu, varbūt. Bet... Esmu dzirdējis, ka iespējams... Nē, nē, jā, jā, man ir, jā. Izsaimnieko valsts naudu, pasaproties. Un vienkārši, jā, nē, nu neko, es arī baigi neko negaidīju to pārmaks, bet es arī neko nefiksējos. Es tā dzirdēju, jā. Tur ar čomiem dažiem, kur tur 600, 500, 400, 300, baigi labi. Krut. Džeki, savalkot visu kopā, pirmkārt tam baigais prieks, ka atnācāt ciemos. Skaidrs, ka forši vispār, man šķiet šāds trio... Nē, būs YouTube'ā, jā. Būs tās trio, izdomāsim. Izdomāsim. Tiešām ļoti vērtīgi, bet gribu atgādināt, ka liels paldies 4F. Ja nu gadījumā neesat tev paspējuši apskatīt šo veikalu, jo tiešām es zīmolu zināju, šodien bija pirmā diena, kad es tur biju devies un zinu, ir stilīgi un forši un galvenais kārta, lūk, cepurīt. Lūk, šos, es nezinu, tas ir džempers vai hūdīs vai kā. Jā, džempīts kaut kāds tāds. Jo projām pišku birka durās mugurā, bet tas, ja nopirksiet, tad šādas problēmas nebūs. A kāpēc tu nenogriezi? Tādēļ, ka sadarbības partners man ir iedevis, lai es parādu jums. Ā, bet, zini, super! Bet krāsa rītīgi nāk. Bet arī, kas ir patīkamā viltība? Es nopirkšu šito, jo man patīk. Jā, tā kā. Šobrīd viņiem vēl atlaidz, tā kā var ieķert šādas lietas. Jā, un es starp citu biju Rīga plazā, baigi ērti piebraukt. Tur ir labs foršs veikals otrs stāviņi. Daudz jaunumu, tātad šodien esam palaiduši EHR aplikācijā, un arī EHR.fm ir atrodams mūzikas kanāls EHR 20 festivāla vasara, kurā var dzirdēt mūziku no Latvijas lielākajiem festivāliem šajā vasarā, kas ir Unreals, Pozitivus un Summer Sounds. Starp citu, šitie frukti ir bijuši ielauzušies jau Pozitivus un Summer Soundā. Unreals, nu, jūsu rokās ir labot savu situāciju un iespējams arī jūsu festivāls tiks uzlausts, tas ir up to you. Čeka dod iespēju. bet tas jau nav nekas slikts. Bet tas bija rīdīgi labi, kad piemēram mēs ielauzāmies Ezrīšu festā, jā. Mēs pēc tam kaut kādā veidā atkal balējoties satikām menedžeru marketingu. Viņi teica, tajā brīdī, kad bija jau Pozitivus un Summersons, es ļoti cerēju, ka būs arī mūsu festivāls. Bet jā, laika pienāca. Tā kā rekā tas nospēlē dažreiz. Džeki, milzīgs prieks jūs visu satikt. Es tev ar to. Nu ko? Pagad. Nē, tu pagad. Kurš pagad? Niklā, roku nevar mainīt. Varbūt ar to atvadu dzērienu par godu festivāliem. Pagad, sev nelai. Op. Būs labas. O! Vai nē, šitais jau uz laimi. Ar skandālu. Ai, vispār mietā mierīgi. Jā, savukārt, EHR Live tiešai skatītāji tieks mums vairo TikTokā un YouTubeā. Sekojiet līdz visiem jaunumiem, kas notiek EHR ēkā, jo gan radio Latviešu hit, gan radio Superhits, gan arī Eiropas hitu radio ikdienas, ik brīdi lieko interesanti un saistoši. Bez tam retro beidzot ir savs podcasts. Nu tā kā, tas nozīmē, ka arī seniori ir moderni. Un starp citu lielas mūzika arī tur ir klausām. Paldies par satikšanos. Tu gribēji kaut ko pateikt? Jā, es gribēju pateikt, like, share, subscribe, gandrīz pabeigts, tā kā G-moments. Tas ir gandrīz pabeigts un arī, protams, EHR YouTube kanālam. Tiekā! Čau, skatītāji! Līdz galam šitā. Sūdzi jā, bez okles, ne? Jā, jau jābrauc, domājot, cik trīs. Nu kā to pateikt?